O, labais! Es tā domāju, ka tā patiks. Labais, tas taču ir glorčs! Nē, Frankensteins! Jep, Franks! Labs! Un kas tas pa zombinēšanu tur mums ir? Man kāpēc es viņu neredzu? Es viņu... Aha! Ok. Dracula. Tur kaut kas arī ir. Kaiņas? Es neredzu kaiņas. Nezinu. Kaut kāds šasmīgi... Foķējot jau neredz, es filmēju, jo kustībā jau tu redzi, kā tas mainās, un tāpēc es arī filmēju. Šito es neredzu, vienkārši krāsēns gaismīgs. Un kas tur ir? Ne, šitos baltos neredz kamerā. Just trying to